Re, viss ēters ir te! Un Vecgada vakarā Panorāmas svētku egle dodas pie māsām Kliģēm, kuras šodien ar jestru dziesmu aicināja iet vakcinēties pret Covid. Lai arī dzīvē ir rūktas dienas, vienmēr jāsaglabā optimisms, tā teica viena no māsām, un turpina Madara Līcīte. Man mazbērni atved eglīti, un māsa saslima, un es viņu aizvedu eglīti. Nākiet iekšā. Svētku priekšvakarā tiekamies ar vienu no māsām. Bet abas populāras kļuva šodien, kad dzimšanas dienas priekšvakarā sarīmējuši kādu dziesmu ar mudinājumu, lai cilvēki iet potēties. Jelpotē, jelpotē, draugs Covida poti, jo liktenim zināps, kas nākotnē būs. Gads izvērsies ir ļoti krāšņs, tāpēc, kad tāda atpazīstamība jau nebija gaidīta visā tā gadījumā, kā jau es teicu, kad tas bija gadījums vienā dzimšanas dienā, kad mēs iesākām dziedāt tās dziesmas, un tagad jau uz priekšu ar vienu kaut ko jaunu izdomājam. Par abām māsām pēc dziesmas publicēšanas sociālajos tīklos rakstījuši arī žurnāli. Rudīte priecājas, ka viņai un māsai ir izdevies pārliecināt cilvēkus vakcinēties. Jā, tiešām tā arī bija. Māsai zvanīja telefons un seni pazīstam cilvēku, saka, Dzidra, kā tu uzstājies televīzijā, tā mēs tūlītās aizgājām un sapotējāmies. Vai tad tev nebija slikti pēc tās potes? Nebija, viss kārtībā un arī pēc trešās potes ļoti labi. Nekāda vaina, sāp drusiņu sāp, jāpacieši neko nedarīt. Rudīte nākamgad vēl visiem saglabāt vienotību un kļūt līdzjūtīgākiem. Tiešām vienotības mums nav. Mēs esam tik noslēgti sevī un katrs pa sevi un atsevišķi. Vajadzētu tādai kopībai būt. Ja visi grib būt veseli un mediķi un dakteri un visi saka, ka vajag potēt un ka tas palīdzēs mums. Vajag taču ticēt. Kāpēc mēs tādi neticīgi esam? Rudīte ar māsu Dzidru svētku svinēs kopā ģimenes lokā. Viņa arī nosaka, jau divus gadus netiekam atpakaļ uz Svītras, tādēļ, lai izskaustu vīrusu, jārīkojas visiem. Pēc Covidu, ja potesi, tad vesels būsi tu. Pēc Covidu, ja potesi, tad vesels būsi tu. Tā sākās un tā beidzās gads. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.